parādīšu jums, kā virpināt vīnu, turēt glāzi, maksimāli izbaudīt vīnu dzeršanu kā tā. Pirmkārt, sāksim ar to, kā mēs vispār turam glāzi. Neturam glāzi šādi. Kāpēc? Tāpēc, kad ar savu ķermeņu siltumu jūs uzsildat vīnu, jūs to noteikti negribat, lai vīns paliek augsts, pēc visu ir sildāk, tad turam glāzi, kurā no visas šīs te glāzes daļas, vai pie kātiņa, vai nu pie šejienes, vai vienalga, kā jūs vēlaties, galvenais, nu skatoties, kādā jūs esat kompānijā, ja jūs esat mājās pie draugiem, jūs varat turēt to glāzi, kad ar šādi, ja jūs esat smalkā restorānā, nu varbūt tomēr paņemsim pie kātiņa, un arī nevar izsildāt, nu tad arī siltums tiek kl Labi, tagad mēs glāzi mēs turam, mums jāielē vīns, cik mēs daudz vīnu lējam, ja mēs piegažam vīnu līdz augšai, tad virpinot viņš izgāzēsies ārā, viņš būs salīdzinoši maz oksidēsies un tā tālāk, ja mēs ielējam galīgi maz, arī, nu, kurš grib maz vīnu, ja mēs to visu saprotam. Tātad vīnu lējam līdz šai tā vietai, kur glāze ir visplatākā, jo tad attiecīgi vislielākais daudzums skābekļa piekļūst vīnam, un viņu arī var diezgan optimāli virpināt. Tātad ieliesim vīnu. Jā. Jā, nu, apmēram tā, bišķiņ daudz, ielai nodzērsim. Nice. Tagad virpināšana. Ja jūs nemākat virpināt, jūs varat izdarīt kaut kā tā un apliet visu, tas, protams, nebūs smuki. Pirmais solis, kā iemācīties, noliekam glāzi uz taisnas virsmas un griežam vienā vai otrā virzienā diezgan grūti izliet. Ir tiešām jācenšas, lai šitā izliet. Labi, mēs to iemācījāmies, ko mēs sapratām to, ka glāzē jābūt taisni, lai viņu virpināt. Tad, attiecīgi, nākamais solis mēs paņemam roku un atbalstam glāzi pie apakšu virpinu. Ļoti viegli skaisti, super. Tagad jau mēs varam mēģināt to pašu bez otras rokas. Super skaisti, cik labi sanāk, jā. Kāda vispār no tā visa ir nozīme? Mēs esam ielējuši pareizi, ir maksimāla oksidācija, mēs virpinām, tā oksidācija palielinās un vīns ar vien vairāk saskarās ar skābekli un izdala šīs aromātiskās vielas, kuras mēs visi gribam, jo viņš uzreiz smažo lieliski, ja mēs, tiksim, pielējam glāzi līdz augšanu, kur tad bišķiņ pavērst tam vietu, viņš nepēc kā nesmažo. Nu tā, tagad mēs esam iemācījusi, kā pareizi turēt, kā pareizi virpināt, kā pareizi pasmažot, nu, pasmažot, iebāžot degumu uz galvenokārtni. Kā lūdzu, pamēģiniet paši!